Vietējā kanāla Pīlēms zaļajā zālītē barības pietiek un par ziemu tās vēl nedomā. Citādi ir ar cilvēkiem. Virs privātmājām jau šur tur uzvijas dūmas trūkliņas, bet daudz dzīvokļu namiemītnieki ziemu gaida ar lielām bažām. Nu, mums ir trīs istabas, mēs apmēram maksājam tikai par apkuri, bez karstā ūdens kaut kur 90 lati mēnesi. Tikai par apkuri. Inčukalna novadā ir trīs ciemati. Vangažos kā kurināmais tiek izmantota gāze, bet Inčukalnā un Gaujā – šķelda. Parādu apjomu kurināmā veids gan nav ietekmējis. Daudz stāvnām iemītnieki parādā palikuši 100 tūkstošu slatu. Nu, mums paldies, ja tu, kā Dievs saka, jā, vēl strādā, un tad mēs cenšamies nu, maksāt. Bet ja kāds paliktu tu bez darba? Nezinu. Lai uzzinātu, kas sagaida šoziem, iedzīvotāji pulcējas uz tikšanos ar siltumpiegādātāju. Lai gan visticamāk par to jāpateicis tam, ka nākamais ir pašvaldību vēlēšanu gads, panākt vienošanās, ka šajā sezonā tarifs netiks celts. Gados vecie cilvēki pensionāri, viņi arī regulāri un cītīgi maksā. Bet ir viena kategorija cilvēki, kas nekaunīgi nemaksā, un ir cilvēki, kas vienkārši nav spējīgi. Viņam jāuztur ģimeni, jāpalaiž bērni skolā ir. Un jāēd pašiem arī un jāapģērbjās, viņi vienkārši fiziski nav spējīgi, teiksim, to tarifu samaksāt. Arī apkuri pieslēgšot visiem, vien tām mājām, kur parāds jau sasniedz 30%, nāksies gaidīt ilgāk, bet cīņā ar nemaksātājiem tikšot ieviests jaunas metodes. Sadarbojoties ar Vangažu avotu, veikt tādu kopēju akciju pret parādus, teiksim, cīņai pret parādniekiem un atslēgt ūdeni tiem, kas ir parasto arī augsto ūdeni atslēgt. Jā. Jā, tas likums mums pieļauj to darīt, ja mēs nodrošinām 25 litrus dienā uz iedzīvotāju, mēs to varam nodrošināt. Pašlaik Inčukalnā pret apkurs parādniekiem ierosināts 17 tiesvedības un daži dzīvokļi jau tiekot pārdot izsolē. Sandra Lētāne, Andris Pāns, TV Spektrs.